Viju vētru dēvē par indiešu dejas priestrienu. 1923. Gadā Rīgā dzimusī dejotāja, horeogrāfa un arī dzen pedagoģi atlidojas no Amerikas Savienotajām valstīm uz savu dzimteni Latviju, lai 100. Jubileju nosvinātu uz Rīgas Latviešu biedrības nama skatuves. Bez dejas spara un dejot gribas nav iedomājama neviena diena jubilāras mūžā. Citādi es jau nevarētu dzīvot bez tā, jo deja jau vispār ir dzīvības simbols. Viss, kas kustās, ir dzīvs. Un līdz ar to deja kā māksla ir simbols pašai dzīvībai. Simtās jubilejas koncertu programmu iesāks slavinājums deju dievam Šivam Natarajam un gaismas festivāla deja Divalī, kur Vija Vētra izdejo kopā ar savu izveidoto deju grupu Rituāls. Skan Rabindranata Tagoras dzeja, vairāk skaņdarbi komponista un pianista Vestarda Šimka sniegumā, arī Artūra Maskata jaundarbs, īpašs veltījums Vijai Vētrai, ievainotais gājputns. Ideja par šo skaņdarbu dzima telefona sarunā ar pašu Viju. Tad, kad es 6. Februārī viņai piezvanījos New York, viņai bija tā 100. Dzimšanas diena. Un Vija teica, uzrakstiet man tādu darbu, kas sauktos ievainotais gājputnis, tas būs par mani. Tad es sapratu, ka tā būs tā kā tāda lēna deja, bet tā deja beigsies ar latviešu tautsies, tumši nakti zaļa zāle. Es esmu tas putns, kas visu laiku katru pavasari lido uz dzimteni. Tagad es tiešām esmu arī ievainotais gājputns. Jo man ir visādas vainas, man kājas neklaus, sapampušas, jo man jau operēja abas gūžas. Bet es gribēju tomēr vēl būt uz skatuves, un šī ir mana pēdējā izrāde manā mūžā, kā arī, man liekas, pēdējā Latvijas apciemošana vai dzimtenes apciemojums. Man tas bija tomēr svarīgi, kad es to daru, tās atvadas daru tā, kā es visu mūžu esmu arī dejojusi. Visām dejām horeogrāfija veidojas pati Vija Vētra, arī Austrālijas aborigēnu lietus deju Agra Daņļēviča deju skolas dzirnes grupai. Man ārkārtīgi priecēja tas, kad caur Vijas Vētras teikto es dabūju apstiprinājumu tām lietām, pa kurām es domāju, kuras man liekas svarīgi. Mārim Liepam bija kādreiz grāmata, es gribu dejot 100 gadus, un tad šeit tā ir realitāte. Nepieaugat? Esat kā bērni, kas nozīmē, esat zinkārīgi, nepazaudējiet savu prieku par mazām lietām. Vēlot stipru veselību un dzīves par brīnumainajai simtgadniecei, jau iedejojot 101. Dzīves gadā, Aneta Lesīte, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.